Re, viss ēters ir te! Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis vakar paziņoja, ka kopš 10. Oktobra Krievijas triecienos Ukrainas kritiskās infrastruktūras objektiem izpostīta trešdaļa elektrostaciju, kā rezultātā bijuši plašu elektroapgādes traucējumu. Tikmēr Ukrainas pretgaisa aizsardzība notriedz 85% no Irānā ražotajiem bezpilota lidaparātiem Shahid 136, ko Krievija palaiž, lai bombardētu Ukrainas teritoriju. Tā teica Ukrainas gaisa spēka pārstāvis Jurijs Ihnats, norādot, ka Ukraiņu zenīta artilērija arvien labāk apgūst uzbrukumu dronu iznīcināšanu. Par situāciju frontē, arī par notikumiem Latvijā valdības veidošanas kontekstā šorīt saruna ar militāro ekspertu jaunievēlēto 14. Saeimas deputātu no apvienotās sarakstā. Igor Rajevu. Labrīt. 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 Jā, paldies, ka šorīt esat pie mums. No sarunas sākumā runāsim par kara darbību Ukrainā. Kā vērtējumi ir šā brīža situācija? Kā notikuma attīstība frontē varētu risināties, piemēram, tuvākajās dienās, arī nedēļās? Tuvākajās dienās mēs redzēsim mierīgu situāciju, ļoti mazu aktivitāti visās frontēs, jo uz doto brīdi ir izveidojusi situācijas, ka abas divas puses koncentrē spēkus un gatavojas nākošām darbībām. Ir īpaši lielu koncentrāciju spēku no Ukraiņu puses šeit pozitīvās ziņas. Jā, mēs redzam Hersonas reģionā. Un mēs varētu redzēt arī kaut kādas nopietnākas uzbrukuma operācijas tieši šajā reģionā. Nu, un, protams, turpināsies uzbrukumi, un tad sanāk tā, ka ir tāda reģiona, piemēram, ziemeļos un dienvidos iniciatīva ir Ukraiņu pusē, un attiecībā, ja mēs paņemam centru, Bahmutu, Marīnku un citas vietas, tad tur iniciatīva turpina palikt Krievu rokās, un viņi turpina palieniņam ar tiem, teiksim, tādiem bruņurupuču soļiem mēģināt iet uz priekšu. Nu, un principā tā tendence arī paliks, tāda arī paliks, līdz mēs redzēsim lielu uzbrukumu. Lielu uzbrukumu, kādu jūs to prognozējat? Grūti pateikt, jo daudzas situācija attīstās, nu, neprognozējami. Mēs nevaram zināt visus tās sīkās detaļas, kas ietekmē tad spēku gatavību tieši veikt aktīvākas darbības, bet to, ka nu, jūs tāpat vienkārši nekoncentrējat spēkus kaut kādā vienā vietā un nekoncentrējat resursus, lai vienkārši nu, pamaldinātu pretinieku un tad kaut kādā veidā veiktu kaut kādu PR stāstu. Noteikti tam būs kaut kādas nopietnas sekas. Jā, kas tad ir ar to, kas šobrīd visvairāk ir nepieciešams? Ukraiņiem runāja tieši par aizsardzības sistēmām. Nu, ziņās jau vēstījām, ka NATO tuvākajā laikā varētu piegādāt Ukrainai ieročus cīņai pret droniem. Arī pret teiksim, tā skaitā Irānā ražotajiem droniem. Kāda ir situācija? Jā, tā ir viena problēma, ar kuru Ukrainas spēkiem nu, tagad vajadzētu tikt galā, jo mēs redzam, ka dronu daudzums ir ļoti liels. Un, protams, tikt galā ar visiem tiem nav iespējams. Un tieši tādas sistēmas ir vajadzīgas. Man ir uz doto brīdi grūti pateikt, jo ir Francija ir paziņojusi, ka viņi piegādās Crotale sistēmas pretgaisa aizsardzības, kuras jau, nu, teiksim tā, ir mazliet pavecas, bet vēl joprojām spējīgas triekt lidaparātus, un tie Shahid 136 droni, viņi ir tāds ļoti vienkāršs mērķis, kuru vienkārši var atrast un tad vienkārši ir iznīcināt. Tā kā principā šī sistēma varētu būt efektīva. Jā, nu, bet tiek runāts, ka droni lido zemāk, ir citādāki un tāpēc tos ir grūtāk. Jā, bet vienalga saprotiet, fiziku jūs neapšmauksiet. Mm-hmm. Neatkarīgi no tā, ka cik tur augstu vai zemu lidojat, ja vienmēr jūs varat tās lietas notvert. Ir arī viena sistēma, par kuru es stāstīja arī vakardien raidījumā YouTube'ā. Tā ir tāda amerikāņu CRM, tas ir Counter Rockets Artillery Motors. Tas ir speciālā sistēma, kas ir izveidota pret raketēm, artilērijas lādiņiem un mīnām. Un ja šī sistēma ir spējīga notvert mīnu lidojumā vai artilērijas lādiņu lidojumā un iznīcināt to, ticiet man, viņa tikpat labi var tikt ar pietiekoši lielu dronu, kāds ir Shahid 136. Un tādas sistēmas amerikāņiem ir, viņu nav īpaši daudz, bet ir pietiekoši, lai nu, varētu būtiski palīdzēt Ukraiņiem. Jā, nu skaidrs, ka viens ir bruņojums. Cik daudz Krievijai kāds bruņojums joprojām ir tās rīcībā, skaidru ziņu par to, protams, nav, bet otrs ir cilvēku resursi. Un Krievijai izsludinātā mobilizācija, nu daudz dažādi kadri arī ir redzēti sociālajos tīklos, gan par to, cik
cilvēki, kādi tiek mobilizēti, cik ļoti neatbilstoši tam, kas, ko varas augšas stāsta un kādas ziņojumus izplata. Kāds ir jūsu redzējums? Vai Krievijai vispār tādu kvalitatīvu jaunu iesākumu izdodas mobilizēt? Te ir divējādas domas, jo ar Krieviju, kā ar bitēm, nekad līdz galām visu to nevar zināt, kā tas reāli notiek. Un momentiem man pat liekas, ka tās ties kadri ar tām sarūsējušām radiostacijām un visām pārējām lietām, viņi gandrīz vai tiek iepludināti. Tas ir māņu gājiens? Jā, ar tādu domu, lai maldinātu par to reālo statusu, kāds tad notiek. Ja arī mēs, piemēram, redzam tas karaspēks, kas ir ienācis Baltkrievijā, reāli viņiem ir vajadzīgi Baltkrievu poligoni, kur gatavot cilvēkus, jo Krievijā nav pietiekoši daudz mācību infrastruktūras, kur viņi varētu gatavot šos karavīrus. Un neskatoties uz visām problēmām, mēs tomēr redzam, ka tie cilvēki skaits ir pietiekoši liels, un tā apmācība slikti vai labi iet uz priekšu. Kas nozīmē, ka agrāk vai vēlāk, nu, Krievi kaut ko tomēr no šīm rezervēm sagatavos. Un tad ir tikai jautājums, kad tas notiks un cik lielā apjomā viņi to izdarīs. Jo reāli, nu, tur ir vairāki scenāriji, un vissliktākais priekš Ukraiņiem ir tāds, ja tie mobilizētie karavīri tiks iepludināti tajās vienībās, kuras jau ir karojošas, kurām jau ir pieredzējuši karavīri vecāki, kuriem ir zināšanas un kuri māk to darīt. Un tad šāda vienība būs ļoti labas kvalitātes. Jūs nopat pieminājāt Baltkrievijas 170 tanki, 200 bruņtransportieri un 100 lielgabalu. Tā ziņā vismaz Baltkrievijas amatpersonas, ka tās jau ir, nu, teiksim, šajā grupējuma ietvaros no Krievijas puses, ir tur. Tā Baltkrievija varētu tā ļoti aktīvi arī sākt dalību. Es šī gadījumā būšu ļoti skeptiski. Es domāju, ka tomēr Baltkrievi darīs visu iespējamo, lai neiesaistīties karā. Un visā tajā operācijā, kura hipotētiski atkal mēs tagad runāsim par to, kas varētu notikt, visdrīzāk Baltkrievija būs tā, kur aizsargās Krievu armijas flangu. Un tad viņi visdrīzāk koncentrēsies uz Polijas, Lietuvas un Latvijas robežas, tādā veidā, nu, imitējot aizsegu un priekš iekšējās auditorijas pasakot, ka mēs tad aizsargāsim jūs no NATO draudiem. Teiksim tā, darbojoties šādā informatīvā narratīvā virzienā. Jā, nu skaidrs, ka šobrīd notikumu turpmāko gaitu prognozēt ir tieši tikpat grūti sarežģīti, kā arī iepriekšējos mēnešos. Jā, bet nu, sarunas otra tēma – jaunās valdības veidošanas process. Latvijā jūs esat jaunievēlētais 14. Saimes deputāts. Kā apvienotais saraksts, kuru partija arī pārstāvat, vērtē šobrīd notiekošās sarunas? Protams, ka viņas varētu notikt vieglāk un ātrāk, bet tas process ir tāds, kāds viņš ir. Tavs jautājums ir jāizrunā un par tām lietām ir jāvienojās. Un pirms mēs neesam vienojušies par tām, nu, pamata pozīcijām, tad mēs nevaram iet tālāk un runāt par reālām detaļām un tiem darāmiem darbiem. Protams, mums gribētos pēc iespējas ātrāk nokļūt tieši pie darāmā un tieši apspriest tās lietas un vienoties, ko tad jaunā koalīcija darīs. Bet kopumā, nu, es domāju, ka nevienam nebija ilūziju, ka viss beigsies vienā nedēļā, visi paspiedīs viens otram rokas un dosies uz priekšu. Jā, mums ir zināmās domstarpības, bet pagaidām es redzu, ka viss virzās, nu, vairāk vai mazāk normālā tempā. Protams, gribētos ātrāk, bet es domāju, ka, nu, beigu beigās mēs nonāksim pie vēlamā rezultāta un Latvijai būs laba koalīcija. Nu, diemžēl uz doto brīdi neizskatās tā, ka tas notiks uz 1. novembri. Bet, nu, teiksim, savā apvienotās saraksta iekšēnē jūs esat, piemēram, apsprieduši iespējamo amatu sadalījumu? Jā, bet tas, redziet, tas ir arī tas klasiskais variants, kā tad politiķi darbojas. Jūs runājat par amatu vai jūs runājat par darāmiem darbiem. Un mūsu koalīcijā ir uz katru amatu ir vairāki kandidāti. Tie, kuri ir, nu, teiksim, profesionāli tajā jomā, mums, teiksim, kā klasiski, es varētu pateikt, runāt par mūsu atbildības jomu. Mums kā minimums ir tādi divi, Raimonds Bergmanis un es.
Un mēs esam tie, kurie, protams, dot vislielāko ieguldījumu diskusijās par aizsardzības un drošības jautājumiem. Jā, jūs esat viens no šiem kandidātiem tieši aizsardzības ministra amatam, bet no 2010. Gadā jums atteikta pielaida valsts noslēpumam. Jā, tāpēc es arī nekur nevienā vietā neuzstāju, ka es esmu vienīgais, labākais un drošākais aizsardzības ministra kandidāts. Tāpēc mums ir vairāki cilvēki, kurie var pretendēt uz vairākiem amatiem. Un tāda paša situācija ir ekonomikā un citās jomās. Jā, jūs minējāt, tātad, nu, vispirms jārunā par darāmajiem darbiem, tas ir skaidrs, bet nu, noteikti, ka ir nozares, kurās tieši apvienotais saraksts jūtas kā visstiprākais un vislielāko iespējams labumu nesošais. Kuras ir tās nozares? Uz doto brīdi, es domāju, tā būtu spekulācija runāt par šādām jomām, jo vispirms ir jāvienojas par to, cik partijas veidos koalīciju, tās būs 3 vai 4. Tātad vēl nav skaidrs. Nu, kā es sapratu uz doto brīdi, pagaidām vēl lēmums par to nav pieņemts. Arī apvienotā saraksta iekšēnē nav skaidrs. Nē, apvienotā saraksta iekšēnē tāda pozīcija ir. Mēs skatāmies tikai uz 3 partiju koalīciju un tādu, nu, tādu virzienu arī ieturēsim turpmāk. Bet nu tomēr, kas varētu būt vēl šīs atbildības sfēras? Mums ir, ko vēlētos apvienoties? Mums ir noteikti interesē vairākas ekonomiskās sfēras, jo mums ir ļoti daudz ļoti spēcīgu gan pašvaldības vadītāju, gan mums ir cilvēki, kuriem ir ļoti laba biznesa pieredze un kuri varētu sakārtot vairākas lietas valstī. Tā kā, ticiet, man nav tā, ka es katru dienu stājos galda priekšā un stāstu par ko, par to, cik es būtu labs aizsardzības ministrs. Jūsu līderim Pilēna kungam ir nu, tiešām arī ļoti atzīstama biznesa pieredze, tad varbūt, ka viņam jāuzņems ekonomikas nozares vadība. Tas arī pagaidām ir spekulatīvs jautājums, jo mums jānonāk līdz tam, kad mums jāsaprot pirmkārt, kurš tad ir premjera kandidāts. Jā, un tad mēs tālāk redzēsim arī dalīsim ministru portfeļus. Bet līdz tam pagaidām mēs vēl neesam nonākuši. Ja ne 1. novembris, tad kāds datums varētu būt? Uz doto brīdi grūti prognozēt. Es domāju, ka visoptimistiskākais scenārijs būtu, nu, uz valsts svētkiem varētu būt gatava jauna valdība. Sakosim līdz, protams, sarunas vēl notiek, un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Gan par notikumiem Ukrainā, gan arī par jaunās valdības veidošanas procesu. Šorīt runājamies ar Igoru Rajevu, militāro ekspertu, un apvienotās sarakstu ievēlēto 14. saimē.